Sešas jauniešu organizācijas apvienojušas spēkus, lai padarītu šo vasaru vēl atraktīvāku un notikumiem bagātāku. Šodien ar valsts finansējumu atbalstu tika sākta akcija Es zinu, tu to vari. Tās mērķis likt cilvēkiem dalīties ar saviem sportiskajiem talentiem un izaicināt iemaņu apgūšanā savus draugus. Tā ir arī daļa no pretspaisu kampaņas, proti aktīvs dzīvesveids kā cīņa ar cēloņiem, nevis sekām. Stāsta Līva Rauhvergere. Ja tu kaut ko proti, met draudzīgu izaicinājumu savam draugam, kolēģim, publiski pazīstamai personai vai jebkuram nepazīstamam cilvēkam. Nofilmē savu izaicinājumu, ievieto draugiem LV īpaši izveidotā lapā Es zinu, tu to vari, un skaties, kā šis cilvēks tavam izaicinājumam atsauksies. Piemēram, Renārs Zeltiņš plāno izaicināt Donu un Renāru Kauperu. Izaicināšu viņus izdarīt trīs dažādas vingrinājumas neordinārās vietās. Pieņemsim, es aiziešu bankā un uztaisīšu precīti. Es aiziešu sabiedriskajā transportā un pie tiem stieņiem pievilkšos. Un pieņemsim, pārtikas veikalā es piepumpēšos pie letes kaut kā. Un viņiem savukārt jāiztais vai nu tās pašās vietās vai citās tādās vietās, kur neviens neko tādu nedara. Tas nozīmē, mēs varam sportot jebkur par velti. Nepaiet ilgs laiks, kad arī es un kolēģi Anastasija Djakonova saņem izaicinājumu. Tātad šis būs izaicinājums Latvijas televīzijas meitenēm no ilgvingrošanas sporta biedrības. Viņam būs jānoturās ilgāk uz labām rokām, nekā mēs uz vienas. Aiziet! Kā redzams, izaicinājumi var būt jebkādi – sports, dejas, prāta spēles. Protams, mēs ļoti ceram, ka nebūs kaut muļķīgi izaicinājumi, kas pārkāp kaut kādas robežas. Bet arī šai te lapā mēs izaicinājumus apstiprināsim, pirms viņi nokļūst publiski, lai nejauši nenonāktu kāda muļķīga lieta līdz jauniešiem. Kampaņas rīkotāji cer, aizpildot brīvo laiku ar jautrām un atraktīvām sacīkstēm, būs mazāk laika deldēt soliņus un ļauties reibinošu vielu kārdinājumam. Galvenais mērķis ir iesaistīt pēc iespējas vairāk cilvēkus, uzsvaru zvaru cilvēkus, nevis jauniešus. Jo es gribu beidzot izkustināt jauniešu vecākus, lai viņi sāk mest viens otram izaicinājums, galvenokārt izaicinājums paši sev. Man liekas, ka tā ir ļoti laba ideja. Jo, kā tu stāstīji, kad tas iedusmo citus un palīdz citam atrast savu lauciņu. Apmaiņa ar izaicinājumiem notiks arī visos geto games, skautu, gaidu, mazpulku un citu iesaistīto organizāciju rīkotajos pasākumos visas vasaras garumā. Tādu būs vairāki desmit. Projekts ir atklāts un šo svētdienu gaidām jau viss interesants šeit Griziņkalna sporta kompleksā. Lielus, mazus, meitenes, zēnus uz bezmaksas ielu vingrošanas sacensībām 9 dažādās kategorijās. Līdz ar to būs interesanti gan stipriem, gan vājiem. Ja jau izaicinājumi, tad izaicinājumi. Jāni Gesti, šis ir izaicinājums tev. Nu aiziet tagad uz rezultātu. 2, 3. Organizatori arī cer, varbūt tieši kāda mests izaicinājums iedvesmos un atvērs cilvēkam acis uz jaunu hobiju vai aktivitāti. Līva Rauhvergere, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.